Nu ko, meitenes, kā jūs sauc? Mani sauc Līva. Mani sauc Līva. Divas Līvas? Jā. Ārprāts, man dubultojas. Nu, cik ilgi jūs šeit nodzīvojāt? Mēnesi vai gadu? Gandrīz nedēļu. O, gandrīz nedēļu. Kā jums patika Jumurdas muiža? Skaisa. Kā jums patika jūsu numuriņi? Labs. Kā jums patika? Kā no rīta bija netaļ draugi. Jā. Uj, rīta dzastrums? Jā. Nu jā. Kā jums patika doktors hashtags? Ļoti labi. Kā jums patika Artūrs? Arī labi. Jā. Mums saka, ņem kādu iesauku izdomāt, ne? Artūriks. Artūriks? Paldies jums, meitenes, jūs iet super! Uhu! Jā! Jā! Labdien, Gustiņ! Labdien! Vai drīkst jūs nointervēt? Ok. Es saprotu, ka jūs iet doktora hashtaga nometnes patstāvīgais viesis. Jā. Šī ir jūsu kura nometne? Otrā. Otrā. Un kā jums patika? Viņas ir labākas nometnes visā manu nometņu vēsturē. Cik tu nometnes esi bijis? Kādās 12, 15. O, tiešām? Jā. Wow, dod 5, to baigais prieks okay. Cirdēt. Emil, man liekas, ka tu esi baigi foršais, jo tu gan skrēji, gan lēkāji, gan darbojies, gan vispār nevienā nomets brīdī nenāca klāt un neraudāji un nečīkstēji, nežēlojies, tas ir baigi forši. Jautājums ir, varbūt ir kaut kas tāds, ko tu citiem bērniņiem gribi novēlēt. Kā lai viņi, kas viņiem ir jādara, lai būtu tikpat foršiem kā tev? Tev ir kaut kāds savs noslēpums? Ir, ja? Nu, pastāsti. Daudz jāspēlē basketbols. Jāsporto labi. Daudz jākarā iz kājām. No, jātrenē kājumu picīši. Labi. Viss kaut ko. Labi. Un kā tev liekas, kas dzīvē ir pats svarīgākais? Mīlestība. Trīs lietas, kas tev visvairāk patika nometnē? Peldēties, super. Taisīt eksperimentu, super. Meklēt šādas lietas. Nu, re, super, dod 5. Orientēšanās, ja? Man ir stīts. Jā, super, malēts, Emīl, super. Tā, nu ko, Līva, stāsti, kā tev patika nometne? Viņa bija patīkoša, ka nometne manā mūžā. Super, kā tev liekas, teiksim, kāpēc ir jāmeditē, jāvizualizē, jāraksta pateicības ieraksti, jāsaka sev komplimenti? Ko tas visu dod? Kāpēc mēs to darījām? Lai būtu veiksmīgi, laimīgi, veseli un bagāti. Jā, jā, pareizi, tieši tā. Un kas pats foršākais, ar to visu var iemācīties kontrolēt savas domas, pareizi? Jā. Trīs lietas, kas tev nomenis viss vairāk patika. Mēs? Mafijas, staigāt pa purvu. Un arī ļoti daudz uz hashtaga spēles. Patika pa purvu staigāt? Jā. Oh, jē, tas bija stulīgi. Kad arī pēc tam bija bišku sāpīgi pēdā. Nu, tas normāli. Kā tev patika muiža, kurā mēs dzīvojām? Man šķiet, ka tā ir pati foršākā viesnīca un muiža, kurā esmu kādreiz dzīvojis. Super. Nu, redzi, var super. Dod 5. Jē, ļoti labi. Nu, čau, Henry. Čau. Nu, stāsti, kā tu nokļuvi doktora hashtaga nometnē? Tas viss sākās ar to, kad mans tētis gribēja mani aizvest uz nometni, tad mēs ilgi runājām par basketbolu nometni, un tad beigās izlēmām, ka mēs gribam braukt šo nometni. Un tad arī maniņa arī ļoti patika, un tā arī es tevi atbraucu. Super! Tev viss vairāk patika? Viss vairāk man patika no nometnes, man vairāk patika... Man jāatcerās, kas bija foršākais. Man viss labāk patika mafija, tāpēc, kad es to mafiju spēlēju pirmo reizi, tā kā, kad es nometnēs arī, mēs tā kā baigi spēles nespēlējam, bet šitien te, es tā kā arī, es nezināju, kas tā arī par spēli, bet visiem prasīju, kas tur jādara, un tad es arī pats iemācījos, kad jā, es arī iemācījos to mafiju, tāpēc man tas visvairāk patika, tāpēc, kas iemācījos, un arī tā ir mana mīļākā spēle. Ok, tagad, jā? Jā. Super. Ar laivām patika braukt? Jā, tas bija forši, īpaši tad, kad Valters sadusmojās, un mēs šļakstījāmies braukt. A talenta konkurs patika? Jā, talenta konkurs bija forši. Man vēl ļoti patika rīčs tas te. Teātrīs, tas bija smieklīgs. Teātrīs rādes? Jā. Tās arī bija labās. Jā, tā mums tik smieklīgi viss tur mirdza, tas Emīls pierāca vienkārši, buf, un tas bija tik smieklīgi. Mums katru vakaru kaut kāds piedzīvojums bija, jā, ne? Kaut kāds pasākums. Jā. Kā tavs pulka trasīt patika? Tā arī bija forši. Tā man bija trešā lieta, kas man visvairāk patika no šīs mūsu. Tāds pulka trasīt, tāds skerīt trasīt, jā? Jā. Man
nebija baigi skeri, jo tā kā visi jau zina, ka tas bija cilvēks. Nu bija, tas bija Arturs. Jā, es arī prasīju citiem, kurš tur ir aizgājis, un viss teica, ka tas bija Arturs, jo viņš bija no mājas aizgājis. Bija ar palagu uzmetis kalvā un upturīti. Vajadzētu kaut kā jūs izjokot. Bet bija ticami? Ticams pociņš Arturs sadāca? Jā, izskatījās. Viņš tad, kad ar to palagu, tad vispār izskatījās, tā kā tur aizskrēma spoks. Ok. Viņš arī tāds garš, un tad izskatījās. Arī nevarēja redzēt kājas. Un... Meditēšana patika? Turpmāk praktizējas arī meditāciju mājās? Es domāju, ka jā. Es jau to daru katru dienu. Pirms aizmigšanas? Jā. Super. Un arī īstenībā, tad, kad mēs tur sēdējām suliņiem, es arī gribēju teikt, ka arī tad, kad mēs aizījām gulēt un ir sapnis, mēs arī jau varam saprast, arī mēs domājam, kāpēc mēs esam tajā sapnī. O, tu esi tik gudrs. Tāpēc arī es tā padomāju, kad arī tā kā, kad aizījām gulēt, tad mēs arī meditējam. Tikko pateicu ļoti gudru domu, tie cilvēki, kas guļot, saprot, ka viņi ir sapnī, viņi ir ļoti gudri. Kur tev krāsa labāk patīk, zaļa vai zila? Kāda ir tava mīļākā dziesma? 7. Kāds tavs mīļākais skaitlis? 8. Kāds tavs bankas kartiņas pinkots? Neteikšu. Man nemaz nav. Nav, ok. Ko tu novēlētu visiem saviem draugiem, ko tas šeit ieguvis? Es novēlētu labu veselību un, lai labi iet arī. Lai daudz poršu draugu visiem. Super. Lai bauda bērnību, ne? Jā. Super, kamēr tā vēl ir. Tas ir lieliski. Super, paldies tev. Nu, ko meitenītes? Nometnīte galā? Tagad jums būs jānovērtē doktora hashtaga pašizaugsmes nometne. No 10, cik jūs bāles ieliktu? Tūkstots. Nē, no 10. No 10, no 1 līdz 10? Jā. 10 no 10. 9,9. 9,9? Jā. Tikai? Ko jūs ieteiktu? Ko jums gribētu to savādāk vai nometnē tā isa vai dara? Neko. Viss bija labi. Jā, viss bija super, viss bija labi. Viss bija labi. Ok, par to man prieks. Nu ko, sūtiet 5. Un tad jau tiksimies nākamajā nometnē, ja? Super, paldies.